Sākumā bija tikai 100 dejotāji, tagad to ir 1000, un visi viņi apvienojušie zem nosaukuma No zobena saulelēcu. Dejas izrāde ir unikāla ne tikai vērienīgā dalībnieku skaita, bet arī vēstījumu un formas dēļ. Uzvedumā piedalās 25 dažādu paaudžu deju kolektīvi, un tā nebūtu nav nejaušība, ka uzvedums pie skatītājiem nonāk tieši šajās svētku dienās 16. Un 17. Novembrī. Tur tev liksi Farabungas Līdz šim tradicionālos lielformāta deju pasākumos, kad ir kaut kāds obligātais repertuārs, ko cilvēki ir apguvuši, dejotāji, un tad tiek piesaistīts kāds manā skatījumā nabaga režisors, jo viņam šīs te absolūti dažādās dejas ir jāslēg vienā stāstā un kaut kas jāizveido, kas nebūtu nav viegli, un es vienmēr cienīšu šos režisors, kas ir panākuši to. Līdz šim tas ir viņiem vairāk vai mazāk veiksmīgi izdevies, bet šoreiz ir tas pretējais gājiens no sākuma ir stāsts, kas ir jāpastāsta cilvēkiem ar savu ķermeņu valodu, ar savu apziņu, un tikai tad tiek veidot horeogrāfiju. Līdz ar to vairs režisoram nav aiz matiem jāsavalka. Vai jā, Uģis teica, ka bija gan viegli un gan jā, jo šis tā ir jāapstāst. Un tas dejotājiem ir jauna pieredze, ar ko viņi varētu kļūt īpaši uz citu dejotāju fonu. Un otra pieredze dejotājiem, ar ko viņi noteikti kļūst īpašāk, ir tas, kad nenoliedzam deju solis un šī sarežģītā brīžiem agra horeogrāfija ir svarīga. Bet šeit es atļaušos pateikt, ka primārā lieta ir, lai skatītājs notic tam, ka es mīlu, tam, ka man sāp, un tas, ka man nav viena alga, kas notiek apkārt. Ir kaut kāds rokraksts, kurā es strādāju, un kurš, paldies Dievam, ir saistošs daudziem, diezgan daudz dejotājiem, diezgan daudz vadītājiem, un kurš arī paldies Dievam atšķirās no visiem pārējiem, un man liekas, ka arī šī izrāde atšķirās no vispārējā tautas deju kolektīvu koncertu stilistikas, un caur šo izrādi, man liekas, viņi arī kļuva, teiksim, varbūt tās īpaši, jo tā emocija buķeta, ko viņi saņem, šajā izrādē dejojot un ne tikai saņem, bet arī dod. Man liekas, ka tā dod iespēju viņiem tiešām pārvērsties un kļūt savādākiem un būt īpašiem šīs izrādes kontekstā un arī varbūt tās ne tikai izrādes, bet arī dzimtenes mīlestības kontekstā, jo tas, ko mēs esam izveidojuši visi kopā, tas ir tas, kādā veidā, kā mēs saprotam, kā mēs mīlam Latviju, ko mēs varam darīt savas tēvzemes labā, un kā mēs varam parādīt jauniem cilvēkiem, cik ļoti mēs mīlam Latviju. Šis te veiksmes stāsts, ka šī izrāde jau 4. Reizi tiek sagaidīta, un ļoti, ļoti gaidīt no publikas puses. Tas nozīmē to, ka gan horeogrāfam, gan režisoram ir izdevies atrast pareizo valodu, kā runāt ar dejotāju, lai šie dejotāji varētu bez vārdiem nodot šo ziņojumu tālāk.